Re, viss ēters ir te! Sanākot uz ārkārtas sēdi, Saeimas deputāti šodien plāno lemt par valdības pieņemto atbalstu mājsaimniecībām gaidāmajā apkures sezonā. Taču darba kārtībā būs arī citi jautājumi. Viens no tiem arī varētu būt par Krievijas atzīšanu par terorismu atbalstošu valsti. Pagājušajā nedēļā šo paziņojumu jau pieņēma Saeimas ārlietu komisija bez balsojuma, jo neviens deputāts tam neiebilda. Partijas Saskaņa gan norādīja, ka Saeimas sēdē par šo formulējumu nebalsos. Vairāk mēs jautāsim ārlietu komisijas vadītājam Rihardam Kolam. Labrīt. Labrīt. Varbūt sākotnēji par to, ko mēs pieminējām šorīt, kādas ir iespējas, ka šis jautājums nenonāk Saeimas darba kārtībā? Vai tāda pastāv, ja kāds deputāts iebilst Saeimas kārtības rulis, ko jūs noteikti labāk zināt, vai tas ir pilnīgi skaidrs, ka šodien par to parlaments balsos? Es neredzu nekādas variants, ka šodien Saeima varētu neizskatīt un nebalsot par šo paziņojumu. Satiecīgi, ja iebilst, protams, prezidijs var sanākt kopā un attiecīgi sasaukt atkārtot ārkārtas sēdi, un šis darba kārtības jautājums jau ir iekļauts sēdes darba kārtībā un debatē un attiecīgi pauž savu nostāju balsojot. Bet tas būtiskais jautājums, ko uzdod arī daudzi mūsu skatītāji, ko tad tas nozīmē tā tīri juridiski? Vai tas ir vienkārši paziņojums, ar ko mēs nākam skaļa augšā, ārā pasakam savu nostāju, vai tam ir arī kādas juridiskas sekas? Jā, redzēt, tā ir ar visiem Saeimas paziņojumiem. Tie nav lēmumi, tās nav rezultatīvie rezolūciju formāta dokumenti, kuros pēc tam seko uzdot vienai vai otrai institūcijai konkrētas veikt darbības. Šie ir politiski paziņojumi. Tas Latvijas augstākajā lēmējvaras līmenī pauž ne tikai attieksmi, bet nostāja konkrētajā jautājumā. Bet tam pēc tam var būt arī citas sekas, kas saistās arī ar izpildvaru, kādu konkrētu politiku īstenot, kur nav pieļaujams nekādas atkāpes. Tāpat arī tas saistās ar Latvijas pozīciju Eiropas Savienībā, NATO iekšēnē un starptautiskajās organizācijās tajā skaitā. Es varu minēt, ka pieņemsim Saeimas paziņojumu par Krievijas rīcību Ukrainā, tās zvērības, kas tiek īstenotas pret Ukrainas civiliedzīvotājiem, mēs atzīstam par genocīdu. Mērtiecīgi īstenotu genocīdu pret Ukraiņu tautu. Un mēs redzam arī tajā brīdī daudz saka, kāds tad ir sausais atlikums no tā. Mēs redzam, ka seko pašlaik ļoti aktīvi starptautiskajā sabiedrībā, ir izveidota starptautiskā krimināla tiesa, ir arī centieni virzīt uz starptautisko tribunālu. Šie visi praktiskie apstākļi jau izriet arī, protams, nesaka, ka tas ir ekskluzīvi no Saeimas paziņojuma, bet tā ir pozīcija, ko Latvija ir paudusi, kur ir pauduši virkne arī citas valstis, un kas veicina konkrētu rīcību šādos gadījumos. Par šo konkrēti, par terorismu atbalstošas valsts nosaukumu Krievijai, par to savukārt daudzas valstis vēl galīgi nav lēmušas. Arī ASV šis jautājums tiek cilāts spriests svētīts, bet tas, protams, būtu krietni plašākām sakām jādomā. Tas jau arī akumulē cita veida lēmumus, sākot jau no Krimas aneksijas. Bet vai šis Latvijas paziņojums tāds diezgan kā pionieriem, gan arī nākot klajā ar šo, vai tas kaut ko pašai Krievijai arī mainītu vai ietekmētu, jo tas ir, es saprotu, pilnīgi nacionāls atsevišķs paziņojums, kas neiekļaujas nekādā kopīgā sankciju paketē, kā piemēram, tas ir Eiropas Savienības lēmums. Es domāju, viņai absolūti ir nospļauties par jebkuras kaimiņu valsts pozīciju attiecībā uz to, ko viņi dara, varbūt izņemot Ķīnu, kur varētu būt savādāk, bet arī saprotam, Ķīna šajos mēnešos nav strikti nosodījis Krievijas darbību. Līdz ar to demokrātiskas valstis, paužot šādu attieksmi, tas ietver sevi arī konkrētas rīcības. Šeit arī paziņojumā mēs aicinām Eiropas Savienības līmenī noteikti liegumu izsniegt Šengenas vīzes Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, ieceļošanas vīzes. Es saprotu, mēs praktiski jau tā esam īstenojuši dzīvē, bet ir nepieciešams šādu ierobežojumu sasniegt arī Eiropas Savienības līmenī, jo Šengenas vīze tomēr izsniedz 27 valsts var izsniegt, un tas atļauj uzreiz šai personai ceļot visām 27 valstīm. Un es uzskatu, ka šis ir jautājums, kas ir jābūt dienas kārtībā Eiropas Savienībā, jo mēs redzam, ka Krievijas sabiedrība ir ļoti liels atbalsts tam, ko Putina režīms īstenotās zvērības, vēl joprojām sabiedriskās aptaujas uz to norāda diezgan plaši, un vēl ir ļoti daudz riska, kas saistīta ar desmitiem tūkstošu Krievijas pilsoņu, kas ne tikai kas ir iesaukta armijā un karo tagad Ukrainā, bet ir arī uz līguma pamata
praktiski brīvprātīgi, jo, kā mēs visi zinām, Krievija šo visu karadarbību definē kā speciālo militāro operāciju, līdz ar to viņi nevar veikt vispārēju mobilizāciju, un tā vietā slēdz uz līguma pamat šādus kaujinieku iesaist. Kaujinieki dodas uz Ukrainu, frontē, pavada 2 mēnešus, cits varbūt nedēļa tikai, un izdomā, tas man nav vajadzīgs, bet viņiem par to tiek maksāts, un diezgan labi tiek maksāts. Un tad mēs varam pasīties uz situāciju, ka šādas personas mums nav objektīvi iegūstama informācija, jo Krievijas iestādes absolūti nesadarbojas un nesniek šādu informāciju, ka šādām personām vairāk kārtējas, pieņemsim, ieceļošanas vīzes Eiropas Savienībā. Nu, viņš pakaro tagad 2 mēnešus, nopelna žūksnīt naudas un brauc atpūsties uz Eiropas Savienības. Eiropas Savienības šobrīd gan neizskatās, ka Eiropas Savienības dalību valstu starpā būtu tāda homogēna nostāja šajā jautājumā. Bet tā ir bijis ar šajā visā procesā kopš 24. Redzat, februāra. Nav mainīties. Bijis pilnīgs unisons tulītēji. Bet jūs redzat, ka tas varētu tieši tas, tomēr, tas mainās. Cits, nu, tas kritiskā masa, tas ir mūsu arī pienākums skaidrot. Mūsu skatījumā no Latvijas nacionālajām interesēm, no nacionālās drošības ir drošības jautājums, apdraudējums. Krievijas pilsoņu klātesamība, tīpaši kaut kādā lielā arī skaitā. Mēs redzam, tagad ziņa nāk ārā no Krievijas, ka plāno atvieglot Krievijas pilsonības iegošanas procedūru. Mēs redzam, ka tā ir tā saucamā pasportizācija, ko Krievija ir īstenojusi gan Grūzijā, gan Austrum Ukrainā. Un kas pēc tam ir sekojis no šīs pasportizācijas sēks? Līdz ar to šeit mums pašiem mājās ir jādara diezgan pamatīgs mājasdarbs. Es domāju, ka mājasdarbs noteikti drošības dienestiem visu laiku ir bijis jādara. Un arī tikai drošības dienestiem. Stāsts ir par to, vai vispārināt šo liegumu, jo filtrs un konkrēti parametri un vērtēšana tas protams, vienmēr vajag, ne, bet mēs nevaram attiecīgi, nu, tad mums jāatjauno pilnībā viss iekšējo robežu kontrols, jānosaka nacionālā līmenī, ka un tāds tiesības dalībvalstīm ir imigrācijas politika ir ekskluzīva dalībvalsts kompetence, un pateikt konkrētiem trešvalstniekiem iebraukšana Latvijā ir liekta. Bet nu mēs redzam, ka mēs diez vai iekšējās robežas kontrola atjaunotas, tas ir diezgan finansiāli ietilpīgs, resursi ietilpīgs. Nu, tā ir personīgi. Tas nav ticības jautājums. Tas ir savienība tiešām varētu novienoties par šādu solu. Tas nav ticības jautājums. Mēs redzam arī pa dažādām sankcijām. Ir pirms viņas tika liktas galdā konkrēti lēmts. Protams, arī viss teica, nu, tas neizdosies, nebūs vienprātība un nav iespējams. Tas ir mūsu politiķu pienākums strādāt ar mūsu kolēģiem Eiropas Savienībā, pārliecināt. Mēs redzam, tas pats jau notiek ar Somiju. Somija, pieņemsim, jūlija mēnesī izsniedz vairāk kā 10 500 vīzas Krievijas pilsoņiem. Diezgan aktīvā komunikācijā, vismaz savā līmenī, kas ir ārlietu komisija vadītāja līmenī, sazinājos ar Somijas kolēģi, un viņiem jau tagad, lai arī nav ļoti liels progress, bet viņi jau ir ļoti reducējuši, samazinājuši vīzu izsniegšanas apjomu. Uz cik? Es, ja nemaldos, tur ir kāds 500 vīzi, tā ļoti skrupulozi skatoties. Un es domāju, ka tas ir plašāk ejams. Mēs redzam Baltijas valsts, Somija, jau ir sabiedrotie Polija attiecīgi. Es domāju, tas ir šajā ziņā varam droši vien automātiski skatīties. Un no, tas ir labi. Plašāk jārunā. Jā. Bet viens būtisks jautājums, par ko pēdējās dienās arī daudz runā. Latvijā ir ļoti daudz Krievijas mediju darbinieku žurnālistu. Tie ir tā devētie opozīcijas žurnālisti, kuri ilgu laiku tika uzskatīti, ka nu, tā, tiešām tad vienīgais alternatīvais informācijas veids, bet valsts drošības dienas brīdina par riskiem pret Latvijas valsti arī pret sabiedrību. Ko varētu raisīt šo žurnālistu klātbūtni šeit? Cik tad nopietni ir šie brīdinājumi un šie riski? Jā, es droši vien varu arī teikt, es neesmu piedalījies tajā sanāksmēs, kur valsts drošības dienas ir brīdinājis, bet noteikti ir tie formāti un amatpersonas, kas šāds brīdinājums ir saņēmušas. Un šis ir diezgan nozīmīgs signāls, jo nu, mēs droši vien visi zinām, ka drošības iestādes nav tendēts regulāri publiski nākt ārā paziņojumiem vai komentāriem. Tas ir ļoti retos gadījumos un gadījumos, kad saprot, ka varbūt politiskā vadība līdz galam neieklausās tajos brīdinājumus, ko drošības dienesti pauž. Līdz ar to, es domāju, ka šeit par Krievijas medijiem tas lielākais problēma jautājums tāds objektīvās informācijas iegūšana. Par konkrēto žurnālistu, dzīves gājumus, ko ir darījis, kā ir darījis, jo es šaubos, vai mūsu drošības iestādēm Krievijas iestādes sniedz informāciju. Līdz ar to tad ir jautājums, uz kā
kādu informācijas avotu mēs paļaujamies, ka tiek sniegta informācija par konkrēto personu. Ja tas ir gadījums, ka viens krievs saka, otrs, ka šis ir labs, tad jā, tad tas ir drošības risks manā skatījumā. Nu, šeit ir bijusi informācija, ka diezgan daudz šo ceļošanas, ieceļošanas dokumentu ir izsniegts tieši neatkarīgo Krievijas mediju darbiniekiem. Tiesa gan norādīts, ka tur tiešām vērtēts, no kādiem medijiem viņi ir sākotnēji, un tā sasaukšanās ir ar to, ka šie mediji tiešām ir asociēti ar Putina režīma kritiku un ar neatkarīgā brīvā vārda izplatīšanu, bet vai jūs saskatāt, ka ir kādi gadījumi, nezinu, argumentos balstīti, kas liek domāt par to, ka mēs esam pārāk atvērti bijuši vai pārāk, nezinu, tā teikt, laipni pret krievišu žurnālistiem šādā apjomā ļaujot viņam šeit redakcijas veidot un no šejienes savu darbu darīt? Nu, katrs gadījums ir individuāli jāvērtē konkrēto mediju. Es kā piemēru varu minēt Medūza, arī medijas, kas Latvijā darbojas jau vairākus gadus. Nu, mēs Medūzas darbībā nedzirdām ik pa brīdim tāds atreferējums, kas nāk no, pieņemsim, diezgan saskana ar Krievijas režīmu naratīvu, vismaz daļai, ne jau tiešā veidā, bet pastarpināti. Un šeit, es saprotu, pēdējās nedēļās visvairāk ir cilvēks vārds ap Dož mediju, kas arī saņēmis ir apraides licences Latvijā, ko attiecīgi nepulpē uzrauga. Līdz ar to tad jautājums par to, vai tiek pārkāpti kādi mūsu normatīvie akti, tas tiek monitorēts. Bet šeit manā skatījumā, man tā liekas, arī pašiem Krievijas žurnālistiem ir laikam nepareiza izpratni. Ja Medūza darbojās uz Krievijas auditoriju galvenokārt, mazāk uz Latvijas, tad mēs redzam, vismaz cik es esmu skatījies dažus raidījumus, viņi sāk vetēt iekšpolitikas jautājumus, sniegt komentārus un piedodiet maz izpratnes par Latvijas iekšpolitiku. Un ik pa brīdim izskan tāda retorika, kas liec domāt, jūs neatšķiraties no Krievijas propagandas kanālu ruporiem, bļāvējiem apšaubot vienu vai otru mūsu iekšpolitikas pieņemto lēmumu. Līdz ar to, es domāju, tas arī varētu būt viens no tādiem iemesliem. Doma policija jau neieviesīs, vai ne? Kalūdzu? Doma policija jau neieviesīsim, ne? Nē, doma policija ne, bet mums ir vērtības sistēma, kāda mūsu sabiedrība dzīvo, kā arī Eiropas Savienībā. Tomēr mēs attiecīgi esam pieņēmuši virkne politiskus arī lēmumus, kas ir augstākajā līmenī, gan nosodot Krievijas darbību, mūsu lēmumu potenciāli, kas varētu būt arī šodien par vīzes neizsniegšanu Eiropas Savienības līmenī. Mēs redzam, kāda reakcija no Doža, kur vai tiešām to vajag, nevajag to darīt, nevajag visu sodīt. Un varbūt ir maza izpratne, kā mēs uztveram Krievijas izvērsto karu Ukrainā. Un tas būtu varbūt tas galvenais, kas Krievijas žurnālistiem būtu jāsaprot. Viņi tagad neatrodas Krievijā. Un viņiem, es nezinu, tas komunikācijas līmenis, nu, ja jūs komunicējat Krievijas sabiedrību, turpiniet, bet Latvijas sabiedrību maz drusiņi iepazīsties, kas mēs esam un kas ir mūsu vērtību skala. Nu, ļoti iespējams, ka kādu ilgāku laiku šeit vai kādu laiciņu padarbojoties, šī izpratne arī varētu uzlaboties un tikt veicināt, saņemot nepastarpinātu informāciju šeit uz vietas, nevis nākot ar savu skatu no Krievijas, arī, protams, variants. Bet paldies par jūsu komentāru, par jūsu skatu uz lietām. Šodien Saeimas sēde ar daudziem atbildīgiem balsojumiem. Paldies, Katrīna. Paldies. Paldies. Rihards Kols, Saeimas ārlietu komisijas vadītājs.